Katram no mums dzīvē pienāk brīdis, kad vēlamies izmēģināt ko jaunu. Ar Kiwi komandas meitenēm izlēmām, ka afrikāņu dejas varētu būt tas, ko meklējam, jo interesanti šķiet arī fakts, ka šādas dejas Latvijā ir jaunums un Rīgā tiek pasniegts tikai trešo gadu. Tad nu devāmies uz pirmo nodarbību, piesakot mūsu iesācēju grupā. Iepazināmies ar deju pasniedzēju Alīnu, kuri jau 10 gadus nodarbojas ar austrumu dejām, no kuriem 6 gadus viņa pasniedz deju nodarbības. No sākuma bija tā, ka es mēģinu atrast kādas dzīves enerģiskas dejas, ko es nevaru atrast Latvijā. Un 5 gadus atpakaļ es braucu Londonā, es atradu skolu, un tur ļoti laba slāvena skola Fritti, un es mācos tur. Kristaps mums pastāstīja par bungu spēli. Un jautājām, cik cilvēki spēlē bungas, lai būtu kvalitatīvs priekšnesums. Spēlēt priekš dejotājiem, tas ir tas visizaicinošākais, visgrūtākais. Nu, tas ir tas, kam šī mūzika tieši domāta. Un Afrika ir, ka mūzika nevar dzīvot bez dējiem, un dējas nevar dzīvot bez mūzika, nu, bez džembe. Protams, ja ir vairāk instrumenti, tad uzreiz ritms kļūst interesantāks, jo tā afrikāņu ritma būtība ir tajā, ka viņš ir poliritmisks, ka ir vairāki ritmiskie zīmējumi, kas savstarpēji tā kā saslēdzās kopā, pārklājās, saspēlējās. Un, nu jā, tas ir interesanti, kad ir vairāk. Kaut vai divi, tas ir labāk nekā viens. Katrai dejai ir šis te ritmiskais zīmējums, kurš ir nu, tā kā noteikts, ir kaut kāds pamatritms, kur spēlē parasti viens vai divi džembe, un tad ir arī solo improvizācijas, kas atbilst dejotāju kustībām, kuras jau apspēlē to, kā dejotāji kustās. Afrikāņu dejas ir ne tikai lieliska fiziskā slodze, bet arī emocionāla atbrīvošanās. Te nav stereotipu un šablonu, te mēs esam maksimāli un pietuvinamies mūsu sākotnējai būtībai. Alīna mums parādīja pāris, kā viņa saka, vieglākos deju soļus. Alīna teica, lai mēs nebaidamies būt tie, kas mēs patiesībā esam, kā arī muļķoties un izdejot sevi. Pastāv tikai tu un ritms. Uz augšu, uz leju. Op, pam. Kopā rokas. Un viena. Uz leju. Aha. Vēlreiz. Rokas. Uz leju. Un tā. Pa labi. Filns alpils. Op, uz priekšu. Un uz leju. Atpakaļ, pārpakaļ un uz priekšu. No leja, atpakaļ un uz priekšu. Pam, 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 pam. Priekšu. Putni. Brīvi. Mēs lidam. Secinam, ka, lai dejot afrikāņu dejas, ir jāpiemīt ritma izjūtei, kā arī jāmāk atbrīvot savu ķermeni. Dejojot visām ikdienas raizēm un domām, jāvelta pauzīte un jānododas dejai. Šī nodarbība mūs iedvesmoja, jo pavēra durvis uz jaunu kultūru. Bet, lai ar ko tādu nodarbotos un sasniegtu augstu rezultātu, tam ir jāvelta daudz laika un enerģijas.